Sporta zāle nav vienīgā vieta, kur kustēties un sportot. Daudzi cilvēki izcēlas sportot mājās, taču arī šeit rodas jautājums, kādu inventāru izvēlēties. Skrējceļš un velo, viņi diezgan daudz vietas arī aizņem, dažreiz pārtop arī par pakaramajiem, bet jebkurā gadījumā tā ir iespēja trenēt kardioslodzi, veikt kardio treniņus arī mājas apstākļos. Tie ir viena no populārākajiem, kas cilvēkiem ir mājās. Mums ir spēka treniņi un mums ir kardio treniņi. Mēs trenējam vai no kardiovaskulāro sistēmu, vai tad spēku. Ja? Tas ir tā kā divas dažādas lietas. Vajadzētu trenēt gan to. Var arī izmantot ne tikai trenažierus, bet arī savu ķermeņa svaru, bet droši vien, ka ar kaut kādiem trenažieriem tas varbūt cilvēkam ir vienkāršāk, varbūt netik sarežģīti, es eju vai skrienu vai minos. Pat ja mājās ir jauns trenažieris un rodas nepārvarama vēlme to tūliņu likt lietā, treneri iesaka sākt pamazām un nepārslogot sevi, pielāgojot treniņus savām spējām un galvenais darīt to regulāri. Jāsaprot reāli, kāda ir mana fiziskā sagatavotība. Būt godīgam pašam ar sevi, kad es pēdējo reizi vingroju, cik daudz es īstenībā varu, kādi ierobežojumi man ir, ja viņi ir, un maksimāli tos treniņus pielāgot. Ja tie ir kardio treniņi, ja tas ir skrējceļš, tad nesākt skriet, jo pa skrējceļu var arī iet, var arī mīties lēnāk, un tad pakāpeniski audzēt šo slodzi gan spēka treniņos, gan kardio treniņos. Visbiežāk cilvēki mājās tomēr iegādājas vai nu skrējceļu, vai velo trenažieri. Sporta klubos, protams, šis inventārs atšķirās. Šis ir profesionāls augstas klases inventārs. Viņš ir paredzēts ilgstošai lietošanai daudziem cilvēkiem. Mājas apstākļiem parasti šie trenažieri ir ievērojami, teiksim tā, pieejamāki, bet viņi tik un tā pilda savu funkciju. Lai noskaidrotu, cik daudziem mājās ir trenažieri, veicām nelielu aptauju sociālo tīklu platformā Threads. No 100 aptaujātajiem tikai 4. daļa atzina, ka viņiem mājās ir kāds trenažieris. Savukārt tirgotāji atzīst, ka ir interese par lielā sporta inventāra, īpaši kardio trenažieru iegādi. Šogad redzam, ka ļoti populāri ir tieši velo trenažieri, bet ir arī eliptiskie trenažieri, kur tiek trenētas arī rokas, jo velo trenažierim vairāk būs tā kā kāju treniņš. Skrejceļš tā būs tāda augstākā slodze, jo treniņa laikā var izvēlēties pats savu ātrumu. Tad vēl ir mairēšanas trenažieri, kas būs kopā spēks, kopā ar kardio. Ja tur pieslēdzas jau rokas, arī mugura, un tas jau arī tāds nopietnāks. Tad vēl no kardio būtu tā saucamie airbike, kur arī ir tā velo trenažieru funkcija kopā ar rokām. To vairāk izmanto crossfitam, funkcionālajiem treniņiem un tādiem intervalu treniņiem. Fizioterapeite Antra Putniņa pati sevi dēvējot par mājas treniņu patrioti, skaidro, ka trenažieris var būt labs līdzeklis, lai treniņu padarītu pilnvērtīgāku. Tomēr viņa uzsver, tikpat efektīvi rezultāti sasniedzami arī izmantojot vienkāršāku un maciņiem draudzīgāku sporta inventāru. Ja cilvēks ir ar pieredzi, tad, protams, ka skrejceļš viņam varētu būt ļoti labs elements, lai treniņu uztaisītu vēl pilnvērtīgāku. Kvalitatīvu treniņu mājās var uztaisīt arī izmantojot ļoti minimālu inventāru. Protams, ir jābūt zināšanām, ir jābūt izpratnē par to, kā to darīt, jo tas, ka mēs iegādājamies trenažieru, tas automātiski nenodrošina to, ka mums treniņš būs kvalitatīvāks un ka mēs arī regulārāk vingrosim. Arī ar vienkāršu inventāru treniņš izdosies jebkurā telpā un jebkurā laikā. Galvenais sāk nodarboties ar fiziskajām aktivitātēm un izvēlēties aprīkojumu, kas ļauj sportot droši un ērti. Paklājiņš, hanteles, vingrošanas gumijas, varbūt kāda svaru bumba vai pilašu bumbas. Tas ir tāds inventārs, ko diezgan viegli iekļaut savos treniņos. Manuprāt, kvalitatīvs paklājiņš ir tiešām būtiska lieta. Ja mēs runājam par tādu fizioterapeita vingrošanu, kas būtu daudz uz paklājiņu, tad ir labāk izvēlēties paklājiņu, kas būs biezāks. Es teiktu, virs kādiem 5 mm, jo tad viņš būs mīkstāks un būs patīkamāk locītavām. Pat minimāls inventārs un īsts treniņš var būt efektīvs, ja to dara regulāri un pakāpeniski. Sākot sportot, ieteicams vispirms konsultēties ar fizioterapeitu vai treneri. Konsultācija var noderēt arī pirms trenažiera vai cita sporta inventāra iegādes, lai izvēlētos piemērotāko risinājumu.
Mēs pārāk strauji sākam, ķermenim izveidojas tādas negatīvas reakcijas, un pēc tam tā visa vingrošana beidzās, jo cilvēks gan zemapziņā, gan arī pats sajūt, ka kaut kas nebija labi, lai gan to var izveikt arī noteikti gudrāk. Un, protams, ka ir ļoti, ļoti svarīgi, ka ir kāds, kas parāda, pasaka, kā to izdarīt pareizi. Es vienmēr iesaku sākt ļoti pakāpeniski un regulāri. Un, manuprāt, arī ir jākliedē tas mīts par to, ka treniņš skaitās tikai tad, ja tas ir stundu garš. Tas nebūtu tā nav. It īpaši iesācējiem ir labi sākt kaut vai ar 10 minūtēm, bet vēlams katru dienu un mērenu slodzi ieviest savā ikdienā un pakāpeniski ķermeni pieredzināt. Aicinot neaizmirst par fiziskajām aktivitātēm un ieklausīties savā ķermenī, Amanda Cibula, Valdis Lācis, 4. studija.